jau, nu, tā ir malā influencer stādā tagad. Labi sakot, šis te ir Greenway? Greenway. Greenway. Disk Evolver, jā? Envolver disk, jā. Kaut kāda mega kruta feature. Tātad te ir katliņš, kurš ir pieskalas. Makaronu piedega, nekas traks. Tātad, ar šo var tipa atmazgāt visu vienkārši ūdenī pamērcējot. Bet, mums vēl ir šāda te mistiskā pasta viņu. Aķi šie pasta, ar šito vispār jebko, reikot te. San Fajans, Nežavīkas, ciklu, kas visu atmazgā, vispār. Tātad, ņemam šo disku, malcam virsu šo super pastu, ar kuru atmazgāt var jebko no jebkā. Tātad, re, kur ir sadegušie makaroni. Un skaties, reāli, pāris reizes pārvalkam, nekas nemainās. Nu, paigat, varbūt ilgāk vai jūs. Kau, cik ilgi jāberzē? Ko nozīmē ilgi? Viņam jau bija jābūt tīram. Reklāmās taču rādīja, ka... No bērni, tāds. Ev, nu, johaidī. Aļo, tie, kas tēmā, Greenway. Kāpēc neiet nost? Možu, kas ne ar to pusu beržu. Paņemsim ar otru pusi. Es vienkārši puses sejausu. Diskam, tam, envolveram. Es domāju, ka... Varbūt vēl pastu vajag? Vēl... Tev šitas vairs nav smieklīgi. Tie vienkārši makaroni taču pieteguši, nu? Huh, mazliet nogāja. Bet nav ne tuvu, kā reklāmas rāda. Bāc! Mājas, es šitā bežot pat ar dvieli nomazgātu. Jā, ar pirkstu arī es domāju, ka jā! Traks var palikt, johen! Ar to roku sāp jau. Puls 120. Mazgājot katlu. Jā, paskatīties, nu pasties, Lūdīgi, redz, joprojām netīši. Bet jau sāk palikt vēl bagaļ, es nevajag visu spēku. Nē, es tieču šito. Ej, Ludvig! Man taču jānofilmē slavenais disks. Tā. Nadals! Neaisties, Ludvig. Es to taču palūdzu neaistik, tad neaisties. Nu tā, tu man nepalīdzies, ja tu viņu tagad izslēgs. Tā. Vai cilvēt pagaidu, kur patīsimies, kas sanāca? Nu. Jā? O, beidot, izmazgāju papu. Skatās.